Re! Viss ēters ir te! No aptuveni 500 bērniem, kuri pat labi atrodas bērnamos, lielākā daļa ir pusaudžu vecumā 13 un vairāk gadu veci. Viņiem, kas bieži auguši bez vecāku gādības un nepazīst īstas rūpes, ir nepieciešama ģimene, vecāki. Un, lai to arī sanātu atbildīgie soli no 2024. Gada, Latvijā ieviest jau iepriekš apspriesto audžu ģimenes specializāciju ģimenes bērniem ar uzvedības vai atkarības problēmām, kas visbiežāk raksturīgs tieši pusaudžiem. Un vairāk ziņas stāstīt Vitāna Strate. Jēkabpiliešiem Elīnai Bataragai un viņas vīram Sandrim ir sava meita. Ģimenē uzņemts puisēns no bērnu nama, audžumeita ar īpašām vajadzībām, un pirms kāda laika ģimenē bija uzņemta arī pusaudze, kurai piedzima bērniņš. Pašlaik meitene ar mazuli gan ģimenē vairs nedzīvo. Tieši pusaudzes uzņemšanu audžu mamma nosauca par vienu no savas dzīves grūtākajām pieredzēm. Viens ir ļoti sarežģīti vispār izprast un saprast un pieņemt pusaudzi, bet pilnīgi citā līmenī ir tad, kad tas pusaudzes ir tik ilgi cietis un ir izjūtas sāpes. Es nevaru iztēloties, kā var vispār uzņemties kaut ko tik nopietnu, bez nopietnas atbalsta pamata. Līdz šim Latvijā nav bijušas specializētas audžu ģimenes tieši šai bērnu grupai. Par šādu vajadzību gan runāts gadiem ilgi, un arī statistika rāda, ka visvairāk bērnu namos esošo bērnu, nedaudz virs 60%, ir tieši pusaudžu vecumā, kam vairāk raksturīgas uzvedības un atkarību problēmas. Un šiem bērniem atrast ģimeni ir visgrūtāk. Labklājības ministrija informē, ka beidzot ir skaidrs plāns no 2024. Gada veidot specializētās audžu ģimenes tieši šiem bērniem. Par to diskutēts kopš Latvijā 2018. Gadā ieviesa pirmās specializācijas. Audžu mammas no Jēkabpils Elīnas Bataragas pieredze rāda, ka atbalsta ir pamatīgi trūcis, ir bijis ļoti grūti, sekojusi arī izdegšana, depresija, pašas apmaksātas vizītes pie terapeita. Ir nepieciešams atbalstīt ģimenes, lai viņas spēj sevi pabarot, lai viņas spēj, un es nerunāju par fizisko ēšanu, ja, bet par tādu iekšējo, par to, ka audžu vecākiem ir jāmāk par sevi parūpēties. Lai palīdzētu šīm ģimenēm tikt galā ar šo grūto un svarīgo uzdevumu, ir plānots izstrādāt gan mācību programmu šādām ģimenēm, gan piesaistīt papildus atbalsta speciālistus un dažādus pakalpojumus, ko valsts, teiksim, Labklājības ministrijas personā varētu pirkt no dažādiem NVO. Tikai ar cilvēka labo gribu vien esot par maz, norāda arī ministrijas atbildīgā departamenta direktore. Veiksmes faktors viennozīmīgi ir tas, ka ģimene ir sagatavota, kad ģimene ir gatava tiem potenciāliem izaicinājumiem, jo šie bērni ir ļoti traumatisku pieredzi, kas nāk ārā tās īstenībā tās uzvedības un atkarību problēmas jau ir tāds faktiski sekas un cēlonis ir šī traumatiskā pieredze līdz ar to. Tā nepieciešamais atbalsts ir ārkārtīgi augsts. Konkrētus mērķus ar skaitļiem, cik bērnu sagaidāms, ka varētu nonākt šādās ģimenēs un kā tas varētu ietekmēt aprūpes centros mītošo skaitu, ministrijā nav apzinājuši. Tas būšot atkarīgs arī no sabiedrības intereses. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.